Go. And Latvia against Poland here for the third place. Spēlēt trešo vietu no Latvija pret Poliju. Nākamais, ko mēs redzēsim. Un pusdien četros zelta fināls, kur satiksies Francija pret Itāliju. Ceru, ka esat atgriežusies atpakaļ tribīnēs, nu vismaz viss, kas ir bieži arī kaut kur tālāk. Šobrīd, vai esat atgriežusies atpakaļ tajā pašā vietā, kur jau sēdējāt? Pats ir drogs, kas sēž tajā pašā vietā. Un kas ir mainījuši savu dislokācijas vietu? Aha, ir mainījuši. Uz augšu esat mainījuši vai uz leju? Tātad, kas ir uz augšu mainījuši pats leju drogas? Un kas ir uz leju mainījuši pats leju drogas? Tā, un tagad, ko vietā svarīgu lietu izdarīsim. Tā. Būsim viņi aizsācējs, sarunās. Regulējies klikais džekseis pašā pirmajā rindā, mums tuvākajās trimīnēs, saules brillēs. Pirmajā rindā skatieties uz viņu, viņš būs galvenais, viņa aizsācējs. Tātad no tuvākām trimīnēm un tālāk ies uz priekšu. Uzmanību, sagatavojamies un aiziet sākām! Rulēm uz priekšu, lielā trimīnē. Rokas augšā, sakojam līdz ar līdz un galo trimīnēs pievienojās un vilnis atlāk un otrais aiziet. Aiziet uz priekšu, superīgi. Tāt galo trimīnē, tā nāk līdz manīm. Sagatavojamies un aiziet nākušies un tagad mēģinām vēl ātrāk to izdarīt. Tikai iepriekš lielā trimīnā ātrāk, otrais vilnis. Ļoti labi nāk atpakaļ. Un vēl vienu reizi ko? Labi, es skatos, ka nu jau visiem ir iepatīsies, nevarēsiet apstāties ko, vai ne? Nu tad rulēm līdz galam, nāciet līdz vanīm un noķeru vilni un ielieku kabatā, forši. Izņemu ārā un tagad pamēģināsim pretējā virzienā. Tad sākam šeit pat vilni. Esat gatavs, esat vilni, jā, sākam. Tā, no man tuvākajam jaunim. Aiziet vilnus uz to pusi! Un pretējā virzienā gala trimīnē. Nu, malači paķērāt lielā trimīnē. Un nāk šeit atpakaļ. Superīgi, noķēri vilni, ļoti labi. Protams, tradicionālais jautājums. Vai mēs varam parādīt, cik mēs varam būt skaļi? Nākamajā spēlē, cik būsiet skaļi? Brīnišķīgi, brīnišķīgi, es redzu, ka jūs esat pilnīgi gatavi jau nākošajai spēlē, kur tu līdz sāksies burtiski jau pēc maza mirkļa. Un vēlreiz parādījot, cik skaļi var būt kungi! Un tagad dāmas! Un tagad visi kopā! Un sagaidām lodumā Kaseveiders! Šīs spēles tiesnešos. Pirmais tiesnesis Ukurumi, Igaunijā. Un otrais tiesnesis Greg Thompson, Anglijā. Un sagaidām spēles par trešo vietu spēlētājus Team Poland, Marius Prudel. Un tagad, dāmas un kungi, esat gatavi sagaidīt Latvijas komandu ar pirmo numuru Aleksandrs Samoilovs un rīpārnieks Janis Švedi. Aiziet Latviju pret Poliju, cīk par trešo vietu Eiropas čempionātā Jūrmalu Masters.
klausītāji, kas vēl nav iekļuvuši stadionā, nedrūzmēties pie abām stūra ieejām. Ir arī ieeja tieši pa vidu lielajai tribīnai. Pilnīgi brīva, tieši pa vidu lielajai tribīnai. Katrā setā, ja nepieciešams 2 punktu starpība, un ja nepieciešams arī trešais sets līdz 15 punktiem ar 2 punktu starpību. Jā, tomēr Jānis Veriņš noķer vienreiz epizodē blokā, bet nākamajā epizodē jau Mārķis Kudels ir precīzs un uzbrūk 200 punktu Polijai. Šobrīd 2 pret 3 un Mārķis Kudels servē. Sevē.
rūms no poļiem, un šobrīd 4 pret 7 Latvija iespēja uzņemt bumbu, izspēlēt. Un skatītājiem iespēja atbalstīt savu komandu. Par tālu un laukuma līnijai pāri pārcītām Jāks Veriņš šobrīd ar 5-7. Spēle turpinās pirmajā setā un atkal sēdējas Mārijas Kūra. Un kāds var iesaistīties spēlē, atcerieties, ka bumba futbols volejbolā ir jādod atpakaļ. Nav tā, ka hokejā var ievērst ripu kavadā. Pirmais sets spēlē par trešo vietu. Turpinās spīčīgi atmosfēru šeit Jurēnam. Mums ar savu komandu. Jūrmalas Miltis,
nošķērā Latvijai un rezultāts atkal ir neizķirts. Aleksandrs Samoilovs servē. Labs Marijos Krūdels mūsu rukumam un būs punktu savai komandai. Nu tad labos ar mūsu jūs ar kārtī klap, klap, jā? Klap, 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 klap. Poriem izdodas izlīdzināt, punktu punktā turpinās šis sets un Latvija būs jāuzņemā. Mums jau pazīstam kombināciju, skatītāji, poļi servē un Latvija 1-2-3.
this is the third place game in our European Championship Euro Masters, and very exciting first set with point to point, and 2 points in separate were needed to define the winner of the first set. Now it's Latvia 1-0, and the second set will follow in few seconds. Un šobrīd mēs varētu uztaisīt gandrīz vai kādā flashmob nopilnēties visi kopā šai mušai. Mazlos paliknešas, kas jums ir bezpusē. Paceļam visi augšā! Visi, visi pilnīgi, visi paceļam augšā! Un mājām, mājām kamerai! Ej, iedomājieties, ka vēlāk jūs varēsiet sevi atpazīt. Visi, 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 kas vēl nav dabūjuši, to maz vietiņu īsti brītiņu jūs taču var pasēdēt. Arī uz cirds pamatas man ir pamājām šie mušai ar foru paliknešiem. The second set starts with 1-0 Latvia. Meanwhile, I can tell you also that we'll
see another match today, and the match for the golden prize will start at 4 p.m., if not later. And two teams competing there will be France against Italy. And now, let's greet these as they come back on the field. That's Poland and Latvia. Yeah,
Cikienom, Jāris Mēriņš, palielina Latvijas pasvaru! Klap, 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 klap! Lai nebūt neviens, to bija brīdī, mēs esam Latvijas kopā! Un jā! Aleksandrs Malovs ir veiklās viestīklā, atrodot domu un kārtīgs pārsvars Latvijā jūtrijā setā 15 pret 6. Nu šāds rezultāts tehniskajā pārtraukumā ļoti rēti redzēts šajā turnīrā. Vispār ļoti līdzīgi pārsvarā bija rezultāti, jo tiešām tajā turnīrā līdz svarīgākajiem spēlēm tiek ļoti līdzīgi augstas klāses duvēti klubās volejbolā. Jāsaka arī Marijas Rudos un Džekāts Jāleks ir titulēts gulstas šaubā, viens no spēcīgākajiem pasaules pāriem. Un nostādzošajā reitingā viņi pagājušajā gadā līdz 4. vietā. Nu, atrenies turbī, sabahēlos un spēdīgi. Un sagaidām laukumā! Let's greet the teams as they come back! Team Poland! And Team Latvia! Bolīs labrīt Rīto, Nelijos Augustīņš šāpamām komandām, šobrīd 16-6. Spēles otrais sets. Žigos Fijale. Un septiņi pret 16. No Marijas Krūdēlā rokas atstāja laukuma šī bomba. Tā rādā gan Tiefes, gan Krūdēls sekumīgi otrādi. Bet, nu, Tiefes redzē vietā.
Šķietos pēcpusdienā tas būs mats par zeltu, bet tagad iespēja kādam tik pie vērtīgām balām. Tā, šobrīd noteikti tālu nekur neim, jo jūs jau zin, kāda būs konkursiņa. Protams, ka iespēja šoreiz būs laimēt tās speciālās balvas vienam vīriešu kārtas pārstāvumam un arī vienai dāmai. Jā, to līdz būs. Ziniet, kas pa dāvanām? Dāvanas būs no Santas. Varbūt kāds var uzminēt, apmēram, kas tur varētu būt? Kā jums liekas? Kungs, kā jums liekas, kas varētu būt? Ja Santa kaut ko dāvina, tad visi domā, kas par Santa? Santa klausa? Nē, Santa klausa tā nav. Ko Santa varētu dāvināt? Jā. Bumbu? Bumbu, nē. Lietsarga arī nē, bet varbūt var kaut ko tādu. Nu, parādīt kaut ko tik ekstra, ka nu vienkārši uzreiz arī iedot to, kas ir tajā blokzē. Tā, lai publika uzreiz vai... Naudu, jā, visi ir tik naudu, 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 naudu. Kā tev vienkārši, ko Santa varētu dāvināt šim vieci? Ah, labais. Ir arī tās triks ar šeit trīs. Kā jau vienmēr radām pie lielās trimītes, varbūt vajadzēja man iedzēt, pie jums jāiet? Nu, bet visas balvas taču nevaru šodien savākt, vai ne? Nu, tas tā, nu, jo...